Sveiki, te Agnes Graudulis. Meša sirdī un makam. Bioloģiskās daudzveidības nodrošināšana mežā. Veicot mežu zaķēšanu, meža īpašniekam ir iespēja atstāt pēc sevis tieši tikpat daudz koku krūmu sugas, cik tur bija pirms ciršanas. Te var redzēt piemēru, kā ir saglabāt vecēt piepējumu apaudzes bērns, stumbeni, blakus tam ir atstāta lazda, kā bioloģiskās daudzveidības koks. Tālāk var redzēt ir tāds atvērums, kur ir izāģēts visas pārējās lazdas un mēķi, lai tur ar dabisku atjaunošanos ieauktos vērtīgāku koku sugu. Šitā te lazda aug nedaudz mežmalā, līdz ar to viņi ražos riekstus, te būs putniem, pāveriem, ko uzēst, iespējams ar meža īpašniekam kāds rieks tiks. Noteikti būtu jāsaglabā veterāna koki. Tā var redzēt, ir bērs, kur vecums ir krietni virs 100 gadiem. Viņam tie labākie gadi noteikti ir aiz muguras, bet viņš jau aug. Tā lai viņš paliek un dzīvo savu dzīvi. Blakus bērzam ir atstāts pīlādes. Pīlāģi mežā nav daudz. Un šitas ir viens no retajiem pīlāģiem, kurš šeit ir spējis izdzīvot tīrā negri mežā. Šeit mežmalā ir atstāta lazda, kur viņai būs ideāli augšanas apstākļi, un viņa netraucēs turpmākai mežaudzes attīstībai. Meža vidū augošos lazdu pudurs izzāģē. Viņiem te nav nekādas bioloģiskas vērtības, tā vienīgi aizņem vietu produktīvo koku audzēšanai. Un te ir mērķis, lai satējās egle, bērs un atjaunojās mežs. Šeit video noteikti ir grūti saprast, bet šeit ir tišanas darbs pārdzīvojis neliels ozoliņš. Ievas šajā mežā ir daudz, vietām tās traucē meža atjaunošanās norisei. Tomēr, lai kādi ieva paliek, viņus var atstāt mežmalā, kur viņus var izpausties, ziedēt un ražot ogas, un visi nevienam netraucē. Ir pārāk liela parastā kļava, kur arī veiksmīgi pārdzīvojuši pirmās kopšanas sirds noris, un tagad viņai būs iespēja augt tālāk, lai veids. Tad ir nedaudz iztīdzējis Eiropas segliņš, kur savukārt liels krūms vai neliels koks. Ja viņš ir tāds palikusi gar maiks, bet ir saglabājusies, vismaz kā suga joprojām būs pārstāvēts šajā mežā. Šeit var redzēt trēlēšanas ceļa malā saglabātu mežābeli, kurai šobrīd būs pietiekoši daudz gaismas, tur noteikti būs ar kāds mežābols. Koks tā atzīmēts jau plānojot cišanas darbus, lai viņu saglabātu. Jautājums, ko darīt ar mežābēliem? Kāds tais vīnu? To var izmantot vīnam. Jā, daudz miecvielas. Bet tā, skaisti pavasarī zied, priecē acis. Šeit ir tāds brīvi augošs ievu čūkslis, kur daļa ievi ir aprituši, iesakņojušies ar galotnēm. Lai šādu vietu būtu saglabājami, iespējams, ka jā, ja tā ir tāda vienīgā mežā, patvērums putniem, meža zvēriem. Tā kā šeit, šajā mežā šīs mantas netrūkst. Domāju, ieva uz to kuduru var izāģēt un censties te, lai ieaugās kādas vērtīgākas koku sugas. Parastā priede. Tā mežā priežu ir ļoti maz. Uz hektāru kādi viens vai divas koki. Droši vien, ka tās priedes arī sējās. Bet, ir tik daudz meža zvēru, kad jaunām priedēm šeit nav cerība izaugt. Tāpēc tas ir kā bioloģiskai daudzveidībai, arī atstājam kādu priedi. Saprast noteikti, šeit var ļoti maz, bet šitais krūms ir parastais sausērds. Tas ir tas, kas ražo tādas vasarai tādas sarkanas ogas, zaru padusīties. Ēdams viņus neskaitāt, viņus rindīt, es nezinu,
Tā bioloģiskai daudzveidībai ir šāds. Šādam augam ir vieta mežā. Tur vēl viens pīlādis. Mežmalā augošs. Šis pārdzīvojis ciršanu. Kāpēc tas pīlādis ir tik svarīgs mežā? Cikams, putni ziemojušies tur var baroties. No meža īpašnieku perspektīvas ir Zviedrijā izpētīts nošauto aļņu vēderi. Es aļņu vēderos bija nedabiski daudz pīlādis, salīdzinot ar to, cik daudz pīlādžu ir vidēji mežā sastopams. Mēram 100 reizes vairāk pīlādis bija aļņu vēderos, nekā viņš ir vidēji mežā uz paraulaukumu. Tas nozīmē, ka zināmos laikos aunis ļoti intensīvi barojās ar pīlādžiem. Tāpēc meža īpašniekam būtu izdevīgi audzēt pīlādžu, tā lai viņi ražo ogas iztējās. Un tad meža dzīvniekiem būs ko ēst pīlādžu, nevis produktīvie koki, priedi, deglis, aps, bērs. Viens sūks, kas mežā tika atrast tikai kaltētā formātā, tas stumbrs, kas ir blakus eglē, ir parastais kadiķis. Kurš ir dēļ gaismas trūkuma nokalts jau samērā sen, bet izskatās, kādreiz ir bijusi pietiekoša gaisma, lai varētu izaugt cieniem izmēra kadiķis. Mežstrādes darbus pārdzīvojas parastā liepa. Laikam video nepārāk labi var saprast, bet tā liepa. Liepa ir samērā ēncietīga suga. Un jaunām liepām, manuprāt, tās gaismas prasības ir tieši tikpat lielas, kā parasta eglē, kurš var augt samērā lielā ēnā. Būs interesanti paskatīsies, kā tā liepa tālāk attīstās šajā egļu mežā. Parastais kātlis. No vito veidīgajiem. Interesanti, ka šajā meža nogabalā vispār nav neviena pieaugušu kārku. Jā, zvidbulītis. Tas ir vairāk raksturīgs lapkopu mežiem. Ir spējuši izdzīvot arī šajā kuļkopu mežā. Pavasarī priecē meža īpašnieka sirdi. Šis video tap uzņemts nelielā meža gabalā. Egļu monokultūrā būtībā, kurā ir veikta izlases cirti. Platība, kur viss šitās sugas tap atrast, ir varbūt bišķi lielāk par 1 hektāru. Tālākais, katrs meža īpašnieks var aiziet pastaigāt par savu mežu un atrast kaut kādas interesantas lietas, ko būtu vērts saglabāt nākošām paaudzēm. Šobrīd es stāvu pie mežābeles, kur noteikti nav ļoti pieeva, kuras vecums ir 50 vai 70 gadi. Smuka augusta mežā un izaudzis skaisti zaļbaļķis, jo var augt un augt. Mēs varam redzēt, kāda izskatās mežābeles. Liels skaists koks. Un tā, ja mēs vairāk domājam par bioloģisko daudzveidību par dažādām sugām, mēs tur no meža varam dabūt dažādas sortimentus prieku, ko mežā padarīt. Paldies, lai veicas!